iepriekšējā sezonā. Brauksim uz Jēkabpili, pirkt moci. Nu sveiks, es par to moci no Valmieras. Izbrauc pirmo apli ar moci un emocijas bija neaprakstāmas. Vakardien atvedām no Jēkabpiles šo smukulu, šodien mācīsimies braukt. Jau, nu davai maucam testa braucienā. Es jau jums teikšu, šitais mocis iet ritīgi labi. Jāsakrāj naudiņu ķiverei, jāiemācās kārtīgi braukt un tad jau nokārtosim tiesības arī. Pēc dažām dienām aizbraucām uz laukumu, kur kā reizi svaigi bija uzklāts jauns asfalts, lai ar moci figūras trenēties būtu vēl feināk. Aizvadīt tik tiešām emocijām un piedzīvojumiem bagātu vasaru, taču nu ir pienākusi ziema, moto sezona ir noslēgusies un atliek tikai gaidīt pavasari. Ik katrs saules stars, kas iespīd sejā, atgādina par karstām vasaras dienām, brīvības sajūtu, saulē pakusušu asfaltu smaržu, vēju sejā un meitenēm ceļmalā, kas noskatās uz garām braucošo moci. Vasarā šī ir teju ikdiena, un to, cik katra sekunda šo sajūtu ir vērta, apzinies vien ziemā. Kad sāc braukt ar moci, reti kurš motobraucējs tev brīdinās par to, ka pēc vasaras sagaida rudens un ziema. Taču nekas nav mūžīgs, un ne katru motobraucēju, kas ziemu ir pārdzīvojis, sagaida pavasars. Cik neaprakstāms izjūtas rada pirmais brauciens pavasarī pēc pārdzīvotas ziemas. Taču šo brīvību nevar patiesi izbaudīt, apzinoties, ka man joprojām nav tiesību. Tā kā plānoju šovasar izbraukt kādu tālāku gabalu, tad šo lietu vajadzētu beidzot novest līdz galam. Šo sezonu esmu apņēmības pilns beidzot tikt pie tiesībām, un es zinu īstos cilvēkus, pie kuriem to nokārtot. Sveiki! Ielās runā, ka pie jums A kategorija var nosākot. Nu, jā, pie mums var nokārtot ne tikai A kategoriju. Pie mums var nokārtot AM kategoriju, A1 kategoriju, A2 kategoriju, A kategoriju. Tad viss motociklus. A2 var, ja? A2 arī var, protams. Super! Klausies, cik aptuveni laika aizņem un cik tāds prieks varētu izmaksāt? Nu, laiku tātad teorētiskās apmācības ir 3 nodarbības. Un praktiskās braukšanas nodarbības, nu, ja mēs runājam par minimumu, tad tās ir 5. Un cik tāds prieks varētu sanākt beigās? Ja nemaldos, tad kopējā summa 395 ar visu PVN. Sakarīgi cena. Sakarīgi. Un kādas vēl kategorijas pie jums var nokārtot? Vai pie mums var nokārtot pilnīgi visu, sākot ar B kategoriju, C kategoriju, CE kategoriju, autobusu un arī, protams, ir tas saucamais
95. skots ir autovadītāja profesionālā kompetence. Ok, super. Un kur jāpiesakās? Jāiet mūsu mājaslapā iekšā, Autoskola Lauris, un ļoti viegli un ērti ir pieteikties vai zvanot mums uz telefonu numuriem norādīt. Ok, super. Beidzot tas ir izdarīts, lielais solis ir spērts un esmu iestājies autoskolā. Esam ieradušies, iesim skatīties, kas tagad notiks. Pirmajā nodarbībā mūs iepazīstināja plašo motociklu daudzveidību, to iedalījumu, kā arī būtiskākajiem aspektiem, kurus ņemt vērā, izvēloties moci. Atlikušo nodarbības daļu mācījāmies par moto ekipējumu. Otrajā nodarbībā iedziļinājāmies tieši mototehniskajās niansēs. Mācījāmies gan par moču vadīšanas principiem, koordināciju, svēršanos līkumos, trajektorijām, gan arī dažbrīd nedaudz atkārtojām satiksmes noteikumus. Uzzinājām arī par to, kā izvairīties no potenciāliem draudiem, kas motobraucējs sagaida ikdienā, noskaidrojam arī par riepu protektoru atšķirību dažādu moču tipiem un kādam segumam tie paredzēti. Trešā nodarbība bija tāda visaptveroša. Atkārtojām noteikumus, kā arī satiksmes regulētāju norādījumus, kuri nav sarežģīti, taču reti kurš tos saprot. Izrunājām arī par pretstūrēšanu. Tā arī pagāja 3 teorijas nodarbības. Tagad viss, kas vēl atliek pirms CSDD teorijas eksāmena, ir nokārtot skolas eksāmeni. Šeit arī radās problēma. Redziet, mani pamatīgi biedē viss, kas saistīts ar eksāmeniem un manu neesošo zināšanu pārbaudi. Esmu laiku jau pamatīgi novilcinājis, taču tā ir lieta, kas jānoved līdz galam. Esam ceļā uz Autoskolu Lauris. Šodien mēģināsim nokārtot A kategorijas skolas teorijas eksāmenu. Redzēs, kā sanāks. Trenējies, gatavojies esmu. Īstenībā no skolas teorijas eksāmena, man liekas, man ir vairāk bail nekā no CSDD teorijas eksāmena. Varbūt tas saistīts ar to, ka skolas eksāmeni jāpild 2 reizes. Un maksimālis kļūdu skaits laikam pieļaujamais ir 3 uz abiem testiem. Tā ka tas nedaudz biedē. Bet nu, provēsim, gatavojušies esam. Cerams, ka būs ok. Es esmu ieradies nedaudz pirms sev paredzētā laika. Cerams, ka kāds būs uz vietas jau. Ja nebūs, tad bišķi jāpagaida varbūt. Man ir sagatavots jau eksāmens. Nu tad ceram uz to labāko. Testu iesāk diezgan pārliecinoši. Vismaz man tā šķita. Tas, ko pat nenojautu, ka pašu pirmo jautājumu bija atbildējis nepareizi. Jautājumi nešķiet sarežģīti, taču daži bija tādi, kurus iepriekš nebija redzējis. Uz pirmajiem 30 jautājumiem nu bija atbildējis un, pabeidzot testu, man sagaidījis satraucošs rezultāts. Biju pirmajā testā pieļāvis veselas 3 kļūdas. Šeit es biju izvēles priekšā. Kamēr neviens neredz fiksi izpildīt vēl vienu testu un cerēt uz labāku rezultātu, vai arī atzīt savu sakāvi un parādīt reālo rezultātu. Viņš jau pēc konkrētās nenāca. Nē, es tikko kā reiz pabeidzu. Es sēžu, ja? Redz, tā bulta bija, tāpēc es tā kā domāju, ka taisni tā kā var. Bet iznāk, kāpēc tā bulta ir uzzīmēta? Atnāca Lauris ar Evitu, izskaidroja pieļautās kļūdas un bija pienācis laiks otrajam testam. Nu, bez kļūdām jāmēģina, jā. Otrajā testā nedrīkstēja pieļaut nevienu kļūdu. Kārtīgi lasīja katru jautājumu un pieslēdz visas savas zināšanas. Šis bija izšķirošais mirklis un... Protams, ka viena kļūda bija. Tur esi saņēmis drosmi, es tad atcēdīšos. Neskatoties uz visām kļūdām, ko pieļauju, mani laiž tālāk uz CSDD eksāmenu, kas ir pats svarīgākais. Protams, ka uz eksāmenu es tuvākajā laikā neaizgāju. Ir pienākusi pirmā praktiskās apmācības nodarbība un esmu ceļā uz laukumu.
Rek jau viss ir. Viss notiek. No sākuma devāmies uz garāžu meklēt moci, kas pēc ziemas vēl nebija kustināts. Šī ir Yamaha XJ600 diversija. Šis gan nebūs mocis, ar kur turpmāk mācīšos braukt, ar šo braukšu tikai šodien, kamēr otram tiek uzstādīts dūgs. Tā jau forši žiperīgs. Kā domājas, izslēdz čoperim lukteru? Man liekas, ka jā. Jā. No sākuma ar mocu patrenējos figūras pa laukumu. Baigi to malai. Jā, īstenībā nezinu, ar šitādu mocu baigi grūti, man liekas, braukt. Kas tagad bija pēc šitā? Slaloms. Baigi milens es tur močīju. Tātad pēc šitā tālāk bija laipa, man liekas. Pēc laipas tālāk ir šķēršļu apbraukšana, nebremzējot. Nākamais šķēršļu apbraukšana, bremzējot. Sākumā viegli negāja, taču ar katru izbraukt figūru sāku palēnām pierast. Salīdzinot ar čoperi, šis mocs šķita tāds ļoti ass. Nedaudz uzdod gāzi un ir jūtams uzrāviens. Čopers tajā ziņā ir maigāks, arī pie sēdu pozīcijas ir ko pierast. Bremzēšana sākumā arī sagādāja problēmas, jo šis mocis nav aprīkots ar ABS, tāpēc pie straujākas bremzēšanas ratus sabloķē un mocis sāk slīdēt. Tā, mēs tagad paprovēsim stoplīniju. Uz pilnu maksimālu ātrumu es neskriešu, tāpēc, ka es īsti labi bremzēt nemāku. Un šitam ABS arī nav, tā kā provēsim tā mierīgi. Jā. Kā tur ir, mocis jau brīvi jābrauc, ne? Nu jā, bez steigas tādas, tā mierīgi, piligrāni. Nē, bet ne tā, ka ir baigi iekrampējies, bet tā vaļīgi, vai ne? Un tev nav uzreiz, piemēram, parasti ir tā, ka puiši atnāk, un tad, davai, es lūdzu parādīšu Lauri, ko es tur. Jā, nē. Saka, man jau īstenībā tas ir ne silts, ne augsts. No jā, pareizi. Nu tā, jā, man ir svarīgi tas, lai mēs tā procesam iziem, lai tu dabūtu to brīvību iekšā. Lai tas, ko mēs darām, ir patīkami, jā? Patīkami, jā, tā atbrīvoti tā, jā. Atbrīvotāk promēju. Gadījumos, kad mocim nav ABS, pašam braucējiem jākļūst par ABS. Ok, šitais jau bišķi labāk jau sanāca. Točna, jā, vairāk jāpumpē tās bremzes ir, kas saprot, ka nu pats līdēs. Kādu brīdi patrenējos figūras un bija pienācis laiks močīt uz pilsētu. Kā tu man tagad labi dzirdi? Dzirdi, jā. Ok, tā labi. Zini, kā jāpārbauda, kā ātrāk brauc vai viss čotka? Nu, savsveic, varbūt vēja ietekmē, varbūt drusku savādāk, bet tā, ikriņu uz labo pusīt, jā? Jā. Atceramies arī savā joslā, ja mainām virzienus, tad arī, jā? Ok. Skatāmies spoguļi, rādam virzienu attieks, palābi brauksim. Spoguļi tev ir labi, jā? Jā, normāli. Jā, es saregulēju. Maķenīt tuvāk labai pusītē.
labi braucam. Jāsaka, bija diezgan nepierasti, ka man seko instruktors ar mašīnu un dod norādījumus, kur braukt. Atsauc atmiņā laiku, kad kārtoja tiesības uz B kategoriju. Starp citu, arī uz vieglo kārtoja tiesības šajā pašā autoskolā. Opa, labi. Un pēc tam krustojumā pa kreisi. Ok. Bišķi jāpiedomā pie trajektorijām. Sākumā jau tā bija pagrūti pierast pie braukšanas ar strītu, kur nu vēl precīzi izpildīt trajektorijas. Ar čoperi jau bija pieredze brīvi peldēt pa joslām, taču, lai nokārtot tiesības, tāda praksa nederēs. Atceries, kā izgriezies tālreiz ārā, tad pabraudzies X-rīt, jau jādod ceļiem no labās puses braukt. Jā. Šitien lēnāk. Tikai no labās puses. Atceries, kāpēc no labās puses jāskatās jābrauc? Nu, tur tāpēc, ka visiem ir tiec spēks nogriezt stūrus, vai ne? Nu jā. Vai ne? Tie, kas nāk pa galvu un griež stūrus nost, tad tu taisi neies stūru, lai tu trāp pa labi. Un brauc pie pirmā tanka. Tad reizi šitai pašā labā pusītē. Top, jā, un salieti. Atbraucām uzpildīt degvielu, mocim, kā saka, pirmā tankošanās šo sezonu. Izbraucām jau rekur ar visu vesti jau kā pirmajā nodarbība, pirmīt no sākuma nedaudz pabrauc pa laukumu, bet tā forši. Īstenībā baigi nepierast, ka uzkāp uz cita moča, tad pilnīgi tā kā no sākuma jāmācās braukt. Bet tā forši. Atpakaļ ceļā jau šķita, ka nedaudz esmu apradis ar moci. Atgriezāmies atpakaļ uz garāžu, nolikām moci un pirmā nodarbība bija noslēgusies. Ir pienākusi otrā apmācība diena. Šodien pirmo reizi dabūju izbraukt ar jauno moci, kam svaigi uzstādīts dugas. Šī Yamaha tad arī būs tas mocis, ar kur turpināšu apmācību un kārtošu eksāmenu. Neitrāls aiziet. O! Yamaha XJ600 laikam. Paprovēsim ar XJ6 izbraukt. Točni XJ6, jā. XJ6. Iepriekšējās nodarbības bija ar diversiju. Paprovēsim tagad ar šito izbraukt. O, pilna bāka. Tā. Kā mums slēdzās pirmais gaņģis un... Brien, es jau jūtu, būs pilnīgi cita braukšana, atkal jāpierod. Ok. Labi. Pirmie apeļi jāizbrauc tāpat vienkārši, kamēr pierod pie tā, kā šitais mocis darbojās. Šis mocis man šķiet daudz vieglāk vadāms par dzelteno diversiju, kas, kā izrādās, ir šim mocim priekštecis. Es jums uzreiz teikšu, šitais mocis ir maigāks par diversiju. Diversija tāds diezgan ass. Nu, labi. Diversija tāds diezgan ass bija uz gāzi. Šitais tāds piedodošāks, es teiktu, maigāks. Paprovēm pārbraukt pār laipu. Ok. Paprovēm secību izbraukt. Tātad astotnieks. Brauc iekšā. Ok. Ok, brauc ārā. Tālāk, mazā čūska. Ui, labi, nesanāca, braucam tālāk. Mazā čūska nesanāca, šitais mocis bišķi smagāks. Svēršanās nedaudz atšķirās. Ui. Svēršanās nedaudz atšķirās. Paprovējam slalom. Okay. Pirmie iespēja par šito moci ar viņu ir īstenībā daudz vieglāk braukt. Jā. Kā izrādījās, tad ļoti svarīgi katram motobraucējiem ir apgūt, ka priekšējo bremzi ar sagrieztu stūru labāk nespiest. Ui! Au! Bišku kuli sasit pret bāku. Šķēršļa apbraukšana, nebremzējot.
Tagad šķēršļa apbraukšana bremzējot. Es neapskatījos, cik bija ātrums, bet jābūt 50, tā būs 2. Kaut kad 46 es redzēju, varbūt, ka bija bišķiņa ātrāk. Ok. Un tad pēdējais vēl ir stoplīnija. Ok. Šitais sanāca. Ātrumu atkal nepastījos. Un pēc tam vēl tad paliek gabarītu vārtos iestumt. Bišķi roka gan piekus. Es laikam vēl bišķiņ pārāk iesprincis esmu. Ir cilvēki, kuriem ar pirmo reizi nepielec. Jā. O, veņķiks ieslēdzās. Jā. Pastrādājam ar mazo čūsku. Ok. Ja, un ar sajūdziņu pastrādā, un arī bez sajūga, bet tā, lai dabū viņu man labāk, ja? Ok. Skaidri. Nosēdini, sajūgs. Jā. Sajūgs, korpusiņu arī, hop. Iedzam. Tagad atgrieties reiz atpakaļ. Sabremzējies. Jā. Tev uz abām divām pusēm jāvar. Jā. Tagad jau ir bail nokrist, zini? Nebaidīji. Es jau cenšos. Tu jau nenokritīs. Nokrist var tikai muļķības pēc. Nerausti tik traki arī tās priekšējās bremzes. Varbūt ar 3. reizi pieleks. Šķiet, ka pielec. Dimena šitā te? Aha. Kājām. Šitā, ja? Labi. Bet es tev izstāstīšu, kāpēc tu nokriti. Tu ļoti strauji nospiedi priekšējās bremzes. Priekšējais, vai ne? Nu, jā. Es visu laiku cenšos tam aizmuguram. Tev rats ir sagries un tu uzreiz sveries. Lai gan krišanu no moča nevajadzētu ieviest praksē, tomēr mācību procesā uz laukumu šis incidents man lika saprast, ka pašmācības ceļā bija izlaidis pašas motobraukšanas pamats. Nodarbības beigās vēl piedāvāja Laurim izbraukt ar čoperu pa laukumu, lai nodemonstrē savas prasmes. Izrādījās, ka Lauris ar visādiem močiem ir braucis, bet ne ar čoperu. Jāsaka gan, ka viņam tīrla piestāv. Viņš, ka piešaujās, nav nekāda vaina. Izbraucu! Ai! Gan jau, ja patrenētos, tad sanāktu vēl labāk. Hop! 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 Ir! Šis arī ir pirmās sērijas nobeigums. Šī otrā braukšanas diena priekš manis bija ļoti vērtīga, jo sāku apgūt pašus braukšanas pamatus, kurus iepriekš bija izlaidis. Paldies, ka skatījies! Novērtēšu, ja uzspiedīs laiku, kā arī abonēšu šo kanālu, ja to vēl nepaguvu izdarīt. Tiekamies nākamajā sērijā. Čau!